varētu lūgt Baltikovo Iecevā, tepat tās Latvijas sirdī, un kas ir ne tikai Latvijas, ne tikai Baltijas, bet visas Ziemeļa Eiropas lielākais olu ražotājs, gan olu produktu. Un jā, nu ar ko lielākais, jā, protams, ka tās ir putnu, kā es smējos vienmēr, ja mums darbinieči ir vairāk nekā Latvijā iedzīvotāji, tas ir tuvu pie 3 miljoniem putnu, un kas dienā saražojam nepilnas 2 miljonus olas, jo 1,8 miljonu olu katru dienu tiek saražotas. Mēs saviem patērētājiem piedāvājam visus 4 olu veidus, kādi vien ir Eiropas Savienībā pieņemti un atzīti, un es varbūt tad nedaudz ieskicēšu, kādi tie veidi ir. Un to arī es iemācīšu varbūt arī patērētājiem lasīt kodu uz olas, vai ne? Ja mēs šeit redzam, ir 3 LV un tālāk cipari, tas nozīmē, ka trīnieks norāda uz šo te putnu turēšanas veidu. Šajā gadījumā tas ir būrīšos vai sprostos turēti putni un dēti solis. Un trīnieks, aiz trīnieks seko divu burta kombināciju, kas norāda par valsti, no kurien šīs olas nāk. Un tālāk jau ir ciparu virknē, kas pēc kuras var atkodēt, kas ir konkrētais ražotājs. Tā mūsu gadījumā vēl koda beigās ir iespēja izsekot, no kuras kūts konkrēti nāk šīs olas un tā tālāk. Otrs veids, ko mēs piedāvājam, ir kūtīdētas olas, ja, kas tiek apzīmētas ar divnieku. Šīs ir arī kūtis, kurās ir ligzdu iekārtas, bet jau putni jau staigā ārpus sprostiem. Trešais veids ir ar vieninieku tiek apzīmēts, kas ir brīvās turēšanas apstākļos turēt putni, kas ir vai tautas valodā mājas vai lauku putni, kur ir arī kūts un jau papildus nāk jau pastaiga laukums, pļaviņa, zālīta, nožogojama, voljēru. Un ir arī ceturtais bioloģisks soliņas, kuras tiek apzīmētas ar nulīti, kas arī ir kūts ar ligzdām un ar, protams, pastaiga laukumu. Bet būtiskākā atšķirība un nians ir tas, ka šie putni tiek baroti ar bioloģiski certificētu barību. Mēs eksportējam ap 70% no saražotā uz visu pasauli, un tās ir aptuveni šobrīd 20 valstis. Protams, koncentrējamies uz Eiropu pārsvarā, ja, jo nedrīkst aizmirst, ka oli ir svaigs produkts, un burtiski 5 dienu laikā viņam ir jāsasniedz jebkurš no Eiropas veikalu tīklu plauktiem. Ja runā par olas derīgumu, Eiropas Savienībā ir atzīts, ka oli derīgi 28 dienas no izdēšanas mirkļa. Līdz ar to tas mums arī neļauj veidot nekādus neuzkrājumus, un diezgan jārīkojas ir operatīvi. Bet nu, šeit arī jūs redzat, ka principā viss notiek tiešsaistē. Olis katru rītu, kas tiek izdētas, nāk taisnā ceļā no kūtīm. Viņas tulīt tiek sapakots un šajā pašā dienā jau vestas uz veikaliem svaigas. Ja? Latvijas mājas tirgus mums ir, protams, ka viss svarīgākais un būtiskākais. Un prieks, ka cilvēki novērtē mūsu produkciju.